ar ērču pētnieku Valdemāru Sprunģi iebrienam netālā mežā no Valmieras, lai veiktu eksperimentu un noskaidrot, cik daži minūšu laikā uz balta palaga, ko pētnieku DVP ērču karogu iespējams salasīt zirnekļu veidīgos. Noķeram četras ērces. Viņas ir visur, bet ir reģioni, kur viņi mazāk. Piemēram, tur, kur priežu mežu masīvi ir, tur mazāk lielo dzīvnieku ir, un tur viņas ir mazāk. Bet tur, kur lapkoki, tur uzreiz krietni vairāk. Zemgalē, piemēram, ir mazāk ērču, jo tur lielas lauksnēcības platības ir. Un ir droši biotopi, kur var cilvēki iet un nebaidīties no ērcēm. Piemēram, tās ir sausas pļavas, tās ir kāpas, tie labības lauki, tā ir pilsēta. Īpaši uzmanīgiem jābūt karstās dienās, kad termometra stabiņš rāda ap plus 25 grādiem, tad ērcis esot aktīvāks. Viņai tā medība taktika gaidīšana, viņa sēž zāles stiebrā, kājas ar nadziņiem izstiepus un gaida, kad ies garām kāds objekts, viņa pati nevar aizskriet pakaļ. Tātad tur ir varbūtība ir diezgan maza īra. Viņas paliek badā. Ja mazās jaunās ērces paliek badā, viņas aiziet bojā, lielās pieaugušās ērces viņas var ilgāku laiku badoties. Ik gadu Latvijā pa 300 cilvēku no ērču izraisītām slimībām nonāk slimnīcās, bet daļa pat nezina, ka ir inficējušies. Latvijas infektoloģijas centra jaunākie dati liecina no 91 ērces, kas tika testēt uz Laimes slimību, 30 jeb 33% bija inficētas. Savukārt uz ērču encefalītu izmeklēts 87 ērces. No tām inficēta nebija neviena. Pētnieki kopumā secinājuši, Latvijā aptuveni katrai 20. ērcei ir encefalīts, savukārt aptuveni 50% ērču ir Laimes slimība. Arī nepareiz noņemot, arī šo risku palielina. Līdz ar to nedrīkstētu likt virsū nekādus eļļu saturošus šķidrumus, kas izraisītu ērcē vemšanu vai arī saspiest tieši ērci pie vēdera, un tad to visu saturu, kas kūņa zarnu traktā, tā kā iestumtu cilvēkā. Līdz ar to tas risks Laimes slimībai ir ļoti augsts. Dodoties dabā vai mežā, iesaknēs atgaišu apģērbu, kārtīgi nosacot bikšu gals. Var arī lietot dažādas pretinsektu līdzekļus, bet pētnieks ir atradis savu atbaidīšanas metodi. Jo es pārbaudīju, ka suņu siksniņas tiešām atbaidērts, viņas mūk kā noguns, un mans priešlikums ir ap kājām apvilkt suņu siksniņas un tad iet mežā. Ja ir vēlme nodot ērci laboratorijā, ērci jānodod veselu un dzīvu, turklāt jo ātrāk, jo labāk. Inficēt ērci gan automātiski nenozīmē, ka cilvēks saslims ar kādu no tās pārnēsātajām slimībām. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.